Apvienotā saraksta lēmums virzīt savu valsts prezidenta amata kandidātu bija pareizs solis, jo tagad nevienam neko neesam palikuši parādā. Tā šodien partijas kongresā vērtēja Latvijas reģiona apvienība, kura ir viena no apvienotās saraksta veidotājām. Bet runājot par koalīcijas stabilitāti, reģiona apvienībā runā jāuzņemas līderību un nav ko bīties no nokļūšanas opozīcijā. Turpina Madara Līcīte. Uz Latvijas reģiona apvienības kongresu ieradies partijas prezidenta amata kandidāts un apvienotā saraksta dibinātājs Ulris Pīlēns. Viņu šonadēļ valsts prezidenta vēlēšanās pārspēja Edgars Rinkevičs no Jaunās vienotības. Partijas ieskatā bijis pareizi, ka apvienotais saraksts vēlēšanās pieteica savu kandidātu. Atklātais balsojums pierādīja, ka apvienotais saraksts nepakļāvās savu kandidātu atbalstu iegūšanu veidot ar pagrīdes darījumiem. Apvienotais saraksts skaidri turējās pie dzelžaina principa, ka valsts prezidenta vēlēšanas nedrīkst saistīt ar valdības pārdošanu, ministru portfeļu tirgošanu, indulgenču dalīšanu vai citiem labumiem. Mēs neesam pārdevušies šajā procesā nevienam ar kādiem solījumiem, kurus nevar vēlāk izpildīt. Apvienotiem sarakstam ir trešā lielākā frakcijas Saeimā. Partija uzsver, ka uz prezidenta vēlēšanām gājusi uz godīgu spēli ar atklātām kārtīm. Mēs neviens neparakstījām kādas vienošanās ar sātanu vai ar kādu nelabo. Mums nevienam nav piestādīts rēķins nākamajā dienā, kurš mums būtu jāmaksā. Pie mūsu durvīm un logiem neklauvē tiesu izpildītāji, kur pieprasa atmaksu, jo mēs iestājāmies par godīgu spēli politikā. Pēc valsts prezidenta vēlēšanām sekojošā krīze koalīcijā tika vērtēta arī kongresā. Zemkopības ministrs Didzis Šmits aicināja nostiprināt apvienotās saraksta un Nacionālās apvienības kodolu. Iniciatīvu uzņemties nozīmē uzņemties līderību. Tas nozīmē piedāvāt savu redzējumu, savu valdības vadītāju, savu programmu un par to iestāties. Nav jābaidās. Ka tas var beigties ar opozīciju, politikā tā var būt, tas nav mērķis, bet tā var būt. Politikai no kaut kā jābaidās pazaudēt savus principus un idejas. Latvijas reģiona apvienības stūra arī turmāk būs Edvarda Smiltēna rokās. Madara Līcīte, Mikola Bastandžijos, Latvijas televīzija.